mazā pauzē atvērsim grāmatas, kuras var kļūt par vērtīgiem padomdevējiem, iesoļojot tīņa vecumā. Šīs grāmatas satur ne tikai vērtīgu informāciju, bet arī ir spējīgas aiztaupīt dažu labu neērtu sarunu ar bērnu. Runa, protams, ir par kautrīgiem vecākiem, bet ieskatīsimies grāmatās. Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Jāņa Rozes apgādā iznākušas divas aizraujošas grāmatas pusaudžiem. Sāras Delmegas grāmata tikai meitenēm un Meta Krosika grāmata tikai puikām. Grāmatas draudzīgā un viegli uztveramā formā paskaidro pusaudžiem, kas notiek viņu ķermenī pubertātes laikā. Kā arī sniedz atbildes uz visbiežāk uzdotajiem jautājumiem par veselību, sabalansētu uzturu, attiecībām ar vecākiem, draugiem un, protams, ar pretējo dzimumu. Meitenes uzzinās, kā izvēlēties pareizo krušturu izmēru, kāpēc jāatrod laiks fiziskām aktivitātēm un kāpēc reizēm gadās gluži vai uzsprākt no emociju pārpilnības. Savukārt puikām taps skaidrs, kā pareizi skūties un kā tikt galā ar draugu un vienaudžu spiedienu. Tā kā atklātas sarunas ar pusaudžiem nevienmēr izdodas, grāmatas būs labs palīgs arī vecākiem. Šīs un arī vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās. Bet viena no grāmatām tikai meitenēm vai tikai puikām var nonākt jūsu rokās, godātais skatītāji, ja pratīsiet ātri un pareizi atbildēt uz vienu jautājumu. Kas ir testosterons? Atbildes gaidīsim mūsu Twitter kontā Rīga TV 24 un atgādinām, ka mēs ieskaitīsim tikai mūsu sekotāju atbildes. Bet vēl par vienu grāmatu, apgāda kontinents izdotā grāmata Keitijas Lavenders Cita dzīve, pagaidām paliek pie mums, jo konkurss turpinās. Un konkursa jautājumu mēs atgādinām, cik Ērikas Džeimsas grāmatas ir izdotas Latvijā. Sūtiet pareizo atbildi, kā vienmēr, uz mūsu Twitter kontu Rīga TV 24.